Re, viss ēters ir te! Saistībā ar to, ka Krievijā ar vakardienu izsludināta daļēja mobilizācija bruņotajos spēkos, izskan dažāda informācija par to, vai Krievijas iedzīvotāji varētu lielākā skaitā mēģināt pamest valsti. Bija arī pieļāvums, ka mēģinājumu izbraukt būs mazāk, jo pašas Krievijas iestādes centīsies nepieļaut mobilizējamo personu izceļošanu. Tikmēr amatpersonas atgādina, ka Latvijai jābūt gatavai, ja patvērumu lūks mobilizācijai pakļautie Krievijas pilsoņi. Un par to, ko tad varam sagaidīt uz Latvijas-Krievijas robežas, šorīt vaicāsim valsts robežas priekšnieka vietniekam dienesta organizācijas jautājumos ģenerālim Ivaram Ruskulim. Labrīt! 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 Sakiet, kopumā kāda ir pat labana situācija uz austrumu robežas? Vai esat izjutuši tādas izmaiņas robežas čersošanas plūsmā jau līdz pirmdienai? Bet, nu, protams, arī īpaši pēc pirmdienas, kad plašāk ierobežojumi iebraukt ar vīzām, stājušies spēkā. Jā, situācija uz valsts robežas ar Krievijas federāciju šobrīd ir stabila un tiek kontrolēta. Attiecībā uz pārkāpumiem es vēlētos pieminēt to, ka pēdējais nelikumīgs šķērsošanas gadījums pa zaļo robežu mums ir noticis 24. Augustā, ko mēs esam atklājuši un aizturējuši vienu Krievijas federācijas pilsoni. Šķērsošanas vietās mums pagājušajās nedēļas ietvaros bija 6 gadījumi, kad tika izmantotas Eiropas Savienības uzturēšanās atļaujas. Un divos gadījumos šīs te viltotos dokumentus izmantoja Krievijas federācijas pilsoņi, saulaicīgi arī pieņemtais ministra kabineta rīkojums 599 par Krievijas federācijas pilsoņu ieceļošanu Latvijas republikā viennozīmīgi ir mazinājis spiedienu un mēģinājis ieceļot Latvijas republikā. To mēs redzam uz mūsu robežām. Izpildot šī rīkojuma prasības, mēs esam pieņēmuši lēmumus atteikt ieceļošanu. Uz šobrīd tas jau ir 15 Krievijas federācijas personas, proti Krievijas pilsoņi. Apmainamies, protams, arī ar informāciju par līdzīgu lēmu piemērošanu ar Lietuvu, Igauniju, Poliju. Šobrīd mēs šodien vēl neesam saņēmuši datus no Polijas, no Lietuvas, Igaunijas un Polijas. Savukārt piepriekšējām divām diennaktīm mēs redzam, ka lietuvieši ir atteikuši ieceļošanu 40 personām kopā pa šīm divām iepriekšējām divām dienām, Igauņi 29, bet te jāpiemina arī, ka ieceļojošo skaits Krievijas pilsoņi ir krietni lielāks nekā pie mums. Ja pa iepriekšējām divām dienām pie mums tie bija 463 personas, tad Lietuvā tas jau bija 2704 un Igaunijā 2413. Tad līdz ar to mums šis skaitlis, ko mēs esam atteikuši ieceļošanu, krietni mazāks. Vai tas tā kopējā situācija. Protams, kā jau jūs arī pieminējāt, Krievijas federācijas tiesību aizsardzības iestādes viennozīmīgi veiks arī taiskaitā pastiprināt robežu uzraudzību, lai nepieļautu mobilizējamo resursu noplūšanu no Krievijas. Bet vai šobrīd ir kaut kāds plāns, nu vai vismaz kā viens no iespējamiem scenārijiem iedarbināt kaut kādu plānu par gatavības pastiprināšanu uz austrumu robežas, ja nu tomēr par spītī viņu pašu centieniem nu būs cilvēki, kas tiešām pastiprināti centīsies meklēt iespējas, kā iekļūt Latvijā? Mūsu vienmēr drošie sadarbības partneri nacionālie bruņotie spēki un policija, protams, kad mums sniegs atbalsts un šobrīd jau policija sniedz atbalsts uz Baltkrievijas robežas, tiek risināts jautājums par nacionālo bruņoto spēku, zemesardzes iesaistīšanu robežu uzraudzībā, bet šobrīd tas nav nepieciešams, jo, kā jau minēja, situācija ir stabila un tiek kontrolēta, pārkāpumu skaits nepieauga šobrīdi, riski, protams, viņi pastāv, un attiecība būs patvērumu meklētājiem vai nelegāļiem, ja tādi nāks pār robežu, protams, mums jau ir izstrādāti plāni, un tie ir trīs līmeņu plāni, gan teritoriālās pārvaldes plāns, ja pārvaldes resursus ir nepietiekams, tad robežsardze reaģē ar saviem resursiem, iesaistot papildus gan tehniskos līdzekļus, gan personālu apstrādāšanai, šo personu datu apstrādāšanai, reģistrēšanai dažādās sistēmās, un ja šīs resursi ir pamaz tiek iedarbināts valsts plāns, ja pārkāpēju nelegāļu skaits vai patvēru meklētāju skaits sasniedz 3000 500 līdz 3000 cilvēkus no 1 līdz 5 diennaktīm šajā laika periodā. Es saprotu, ka ir augusi arī interese no Krievijas puses, no cilvēku puses par iespējām ieceļot Latvijā. Vismaz šādus zvanus tīri teoretiski jūs arī varat saņemt, skaidrot. Kas ir tās atbildes, ko jūs sniedzat? Kā tad īsti Latvijā var iekļūt? Caur Somiju stāstat, kā jābrauc ir vai kāds ir tā situācija? Nē, protams, kad cilvēkiem tiek skaidrots 599. Rīkojuma prasības, mans pieminētā,
kad šāda ieceļošana Latvijā nav atļauta ar turisma vīzām, ka tie nepieciešami tikai būtiskie ceļojumi, kas ir atļauti, un katrs gadījums tiek vērtēts uz valsts robežas. Par gadījumu vērtēšanu vēl pabeidzot, kā šie patvērumi pieprasījumi tiek šķiroti un izvērtēti, ja cilvēks atsaucoties no uz kaut kādu, pieņemsim, apdraudējumu, kas varbūt arī mobilizācijai pakļauts, lūdzu patvērumu Latvijā. Jau tajā brīdī, kad viņš ir šķērsojis robežu, iespējams nelegāli, tad šis patvērumu meklējums, patvērumu lūgums tiek izskatīts, cilvēks tiek atgriezts atpakaļ? Iepriekšējās nedēļas periodā mēs esam saņēmuši 12 patvērumu iesniegumus. Protams, visi šie patvērumu iesniegumi Krievijas pilsoņiem uzturoties Latvijas Republikā ir iesniegti mūsu struktūrvienībās. Visi iesniegumi ir pieņemti un ir uzsākts patvērumu process. Kāds būs rezultāts? Nu, es viennozīmīgi varu teikt, ka Latvija diezgan strikti kritēriji patvērumu piešķiršanai, tāpēc garantēt, ka jebkurš, kurš ir izvairījies no mobilizācijas, tiktu viņam piešķirts bēgļu statusu, noteikti, kad nē. Protams, ka tas nav mans kompetences jautājums. Šo jautājumu izlēms pilsonības migrācijas lietu pārvaldes amatpersonas, bet nu, redzot prakses, uz varu viennozīmīgi pieminēt to, ka šie kritēri ir diezgan strikti. Mhm. Saka, paldies jā, par šī rīta sarunu, arī par šiem ieskatiem. Valsts robežsardes priekšnieka vietnieks Ivars Ruskuls mums pievienojās